Tagad paklausieties, uzvedīsimies tā, lai mums nekur nav kauns, kā vienmēr būsim zolīdi, runāsim vieglaīgi. Sāksim ar mūzeju un pēc tam apmeklēsim Mikauzena krogu. Nu tualeti pats par sevi redzējāt, ka bija rakstīts uz kroga Vēders kungs visaugstākais. Pacietīsiet vēl bez ešanas? Jā. Tad vispirms uz mūzeju. Mikauzena. Jā. Tā viņi viņiem. Viņš ir mans kalps, lai viņš dāja. Nu, beidz. Ko man tur uzdāvināt? Saki, ka mēs nospēlējām ko lupu un mēs dāvinājām. Ai, man negribas runāt. Mož mums paliku vietu. Labi, es eju pirku biļetes. Saki, ka mēs pirmo vietu dabījām. Un kam man būs dot vajadzēt? Tam, kas stāstīs. Zvanījām. Čista pumpi nevajag, te kaut kur plodat ir. Vienā kastē zem ūdens peldēja. Kā transporta līdzeklis? Zem ūdens.
Jūs arī šeit atjājāties no Jēkabas vai kāda. Cik jūsu būstiņiem ir zirgspēki? Nu, aptuveni. Kaut kā 150, 200, ja? Iedomājieties, ka jūs ar 200 zirgiem... Ka jūs ar 200 zirgiem ir no Jēkabas jāpši. Nu, un pirms 6 gadiem, 32. maijā, mēs atvērām šīs mājas durvis. Katru gadu 32. maijā mums ir dzirgspēki. Šogad 6 gadi. Kā jūs domājat, se? Ja 6 gadi, cik vajag turtis un cik sveicis, ja 6 gadi? Paldies, jo viens muzejs jau mums notika 10 km tālāk ar visām pārpalām. Tāpēc mums tagad visur ir visādi, nu, pribo, kā saka pareizi, nu, visādi verķi un kameras katrā telpā. Un katrs mūsu solis tiek ierakstīt, cik reiz es eju šolēt, cik reiz bučojos, tas viss ir zināms. Mums nav daudz kokus. Redziet, tā problēma vienmēr, kam ir daudz nauda, kāds bija to nauda dabūt, Mikozenis ņēma visi taisībā. Kad taksijodarbnis bebru izbāzi, izrādījās, ka bebru nav rāki izaugšu. Laura Jaunskums, jums ir rāga vai nav? Nāks, tik paskatīsimies, nāciet uz naldās plāksnītes, visi nāk to. Tīs pobrīdz, pagriezumies, ko vēl visi. Rāgi nav, bet šiška veidojās, jā. Es domāju, ka tā ir gudrība, bet nu puiši laik pa laikam pārbaudiet, vai jums tie rāgi ir vai nav, jo dzīves gaitās jau nekās. Vienīgais lūgums otrā stāvā nevar bučoties un roku. Es atkārtoju, otrajā stāvā nevar bučoties un rokas būt. Jau nebučos tu mēs? Šo zašķīt? Čau. Tā jau vēl nekās. Droši, droši, nākam. Dānus kungi pēc brīdziņa varēsiet gultā veikt fotosesiju. Mikrofoni! Bet es tevi jūs atstāšu, es nezinu, kā jūsu pusē viens, divi vai grupās gultā to no jūsu pašu. Nu, ja būs labas bildes, tad tā kamer nofilmēs un pēc tam vakars viņās būs. Es vienkārši būtu. Dānus kungi, Mikrofoni! Kā viņš patiesībā ar Jakubīnu iepazinās, mēs nezinām, bet viena no versijām ir tā, ka Jakubīns tēvs dzīvo Rīgā, viņš ir tiesnesis, un Mihalzins dienu Rīgā, viņš sapazīstās un ko domā, nu davai brīvdienās braucam medīt, jo šī te dunte ir medījuma muņš. Mihalzins atbrauc, atvēra durvis, ieraudzīt Daļo Jakubīnu. Nu viņi samīlējās un nolēja precēties. Jūs tagad lūdzu no Rīgas puses braucāt vai no Tallinas puses? No Rīgas. Jā, 7 km uz priekšu vecā liepu pēc Pernigeras baznīcas, mēs filmā paskatīsimies. Un lūk, te ir tas dokuments, kurš maksā 1 000 000 latu. Tas ir baznīcas grāmatas ieraksts, kurš liecina, ka Mihalzins Jakubīni ir precējušies. 1744. Gads, Mihalzins Jakubīni, baznīcas grāmata Rīga arhīvā. Kopā arī nodzīvo 46 gadus šeit, Duntē 6 gadus. Tas ir tāds vēsturisks fakts. Kā ir latviski pareizi? Utu, ušu vai utišu? Utu, ušu vai utišu dzeramais kociņš. Seks sastāsts deklinācijas vārds utis. Kā loka? Es nezinu, es senu skolu esmu beigusi. Ušu, utu vai utišu? Pirtus, lotas, piršu. Pirštus, lotas un tad ušu, piršu, ušu. Piršu, jā. Mihalzins mednieks. Medniekiem suņi. Suņiem blusas, blusas košu kājām. Ir taču kleiti celt augšā. Specā blusu ķeramie trauciņi zelta, sudarba ar mētu, zelta ķēdītiem, vai nu starp krūtīm, vai zem roķiem piesējiem, blusas tur hlop, hlop, savācās. Jūs esiet jauni, jums ir priekšā visa dzīve, varbūt precēsieties, vai tādās graznās kleitās rotāsieties, šausmīgi sarežģīti staigāti. Un šobrīd nav odu, bet kad ir oda, visu laiku lien zem bruķiem, ja, un vajag speciāli parektis, jo nevar taču celt bruķus augšā. Dāmas kungi, kā jūs domājat, kāpēc tāds aizskars baldahīns viss gultas vajadzīgs? Parīzes muzejos saka, lai blaktis nekrīt uz sejas, jo jūsu fotosesijas laikā kāda blakts uzkrīt, es jūs esmu brīdinājis. Ja bija daudz blakšu, gultas kājas salikt kraukos ar ūdeni, tu man cilvēks tās bija, ko, ka malas smērēja raitu taukiem, nu lai atbaidi. Dāmas kungi no vecās mājas, palicis šis te fragmenti. Puiši, kā jūs domājat, kāpēc tik daudz nagu šajā sienā? Jums zasrā arī tik daudz nagus ir sienā. Gan drīz. Jā, bet kāpēc vajag Guntis Ulmanis, mūsu bijušais prezidents, teica, kā vīrietis labu darbu? Būsas sirta. Vai jums lūdzu zasrā sienas ir grudas vai grumbuļainas? Kā kura? Kā kura? Skatāt, ka jūs uz balējat, ko jūs uz ģīme liekat jūs? Gludumu. Gludumu, jā, nu to tādu krēmu kaut ko es sev arī šodien nepaspēju nogrimēties, bet, nu lūk, lai siena būtu gluda, apmetuma dēlīši, lai špakteļas lapmetums turās virsū. Nu, dažādos gadsimtos dažādi tā masē. Te ir lādes stundas, kur Jakubīna kleitas lika, un kad ceļoja, tad izmantoja kā ceļoja māte. Diemžēl, ko tas ir kleitas sagrauzušas. Dažas 18. Gadsimta kleitas Latvijā ir rundās, pilī vēstures, kur niedzīvs muzijā, bet dažās vietinās, tāpēc, ka audums izsīs. Dāmas kungu, tolēk fotoaparāti nebija kā jums, bet nu kaut ko piemiņai gribējās. Te ir unikāli ķieģoļi. Mihalzins suns un kaķis ir atstājis pēdu nospiedumu. Kā jums vārds ir? Barta. Jūs esat brokastīgs pēdus šodien. Vai redzat kaut ko vai drusci? Jums būs spēks? Vai es varētu palūkt jūs?
jūs te atstāt savu pirkstu nospiedumus. Nāciet šur par, ar roku iespiedies, paņēģiet roku iespiedies. Sagiet, lūdzu, kāpēc jūs nevarat iespiest un kaķus un suns vajadēja iespiest? Kas tur ir pa dasu? Ko, kas tur ir? Nezināt, jā, jo mazi bērni nezin. Vai jums lūdzu mājās plastelīns ir? Jūs esat ar plastelīnu darbojusies? Jā. Kāds ir plastelīns, ka mēs rokās paturam? Cits vai miksts? Miksts. Miksts ļoti viegls. Ļoti viegls. A, māls no sākuma. Ir tāds materiāls māls. Māli ieliek tādā kastītie ķieģeli. Tas saucās ķieģels izliek pagomā, lai pažūst. Pēc tam liks krāslī lepcapās, lai paliek dzirds. Un tad mikstā mālā kaķis un suns atstāja pēdu. Paldies! Ko es šito vērķi daru Mirhauzenam? O, medīdiet, zobus tīram, jakubinas brungāņus cenā. Dīķī caurumu taisa. Zivis ķer, ko var darīt ar šitādu? Kamīnu. Baksta kamīnu, labi. Vēl ko uzdikt un uz cepes? Paldies! Jā! Iesim uz cūku cepes, sešturnu laikā cūku uzcepa. Tikai problēma mikroviņa krāsnīs siltums nāk no iekšām pie stari. A cūka, nu redziet, rest un ārpus cepās. Tad gabalus griež nost, kaut kurš. Gabalus griež nost un tad turpina cepties tālāk, jo nevar līdz vidum izcepties. Cik jums ir gadi? Pieaugušu jūs esiet? 14. Dāmas kungi, paskatieties šeit. Šis te ir īstais Minhauzens, kurš stāsta stāstus. Rasīski imperatorski rotmistra, Krievijas impērijas rotmistras. Diezgan augsta pakāpe. Šis te aiz durvīm ir literārais tās barons. Šito nezinu. Tas, ko Mātiņš Zīvērts raksta Minhauzena precībās, ir viens vēsturisks fakts. Divi fakti. Tas, ka viņš ar Jakobīnu precējies, es baznīca ieraksta grāmatiņā parādu. Un tajā gadā, ka viņš ar Jakobīnu precējās, kad Krievijas ķēzariene Katrīna II jaunībā princese Sofija Vīdodas precībās uz Krieviju, Minhauzens ir godas sardzes priekšnieks. Iedomājieties, ar zirgu pār pa 1000 km aizjāt. Nu, nu jā. Tas bija sarežģīti. Nu, viņš redzu gaismā stāstu par stāstu un pēc tā. Jakobīna nomirs pirmā pēc 46 gadu kurdzīgi apglabāt Kernāts klostu visā apmeklēšanā. Minhauzenam ir garlaicīgi, un viņš 73 gadu vecumā vecās otrreiz. Vispār Minhauzena dzimta liela 1300 Minhauzena kopš 13. Gadsimta ir šis te genealogiskajo ģērava, genealogiskais koks. Mūsu iesa 701. Es Vācijā sapazinos ar vienu Minhauzena dzimtas pārstāvi. Arī tāds augsta ranga vīrietis, un tas nebija tik viegli sapazīties, bet nu es laidu lietā visus dabas dotos, kā saku, ko sievietē daruši, un viņš apsolījās nākoši, kad pie mums atbraukt, un viņš teica tā. Nu es jau saprotu, kāpēc Minhauzena sieva Latvijā meklē, ka Latvijā esot smukas sievietes. Man ir 50, tas jau. Nu, tas tā. Nu, un pie mums Jakobīnas tuvinieki bijuši. Tā kā viss notiek. Dāmas kungi, te jūs uz gultu atgriezīsieties, dodamies tālāk. Paskatāmies cauri rokam. Vienu reizi Minhauzens pastaigājās dīķiem otrā pusē. Viņš tur pastaigājās un pēkšņi atvedo šitās krīnas. Bet tā viss rekulis skatis. Tā ir kramenīca. Jūs man varat palabot, ja es kaut ko šķīgi saku. Krams gar metālu bežās rodas dzirksteri. Čiki. Šitie ir pulveris un lode, dzirksteri, pulveris un lode un baba. Tagad padomāju, kamēr viņš atskries, bistas sataisīs, kamēr aizskries, pīles aizlaidīsies, ēst gribās. Ko viņš izdomā? Viņā vienā kabatā ir aukriņa, otrā maize ar speķu, viņš piesēja speķu pie aukriņas un plūkšu iemes pīķi. Dāmas kungi, jūsu zasas pusē latviešu valodā pīles kādu skaņu izdod? Nē. Nā, ruskum jāsaka, ja to znājat, es jau esmu ruskie. Kad no ruskumu to znājat? Nu, kā utki? Zulīts latviski vau, krieviski gaf. Pīle latviski krāk, krieviski krēkļā. Igauniski prāks, vāciski kvaks. Mums te pagājušajā gadā bija cilvēki no 41 pasaules valstis, kuras piekšē 26 pasaules valodās. Pēc manas signāla visi kopīgi skaļi, gromka, zēr, lau. Taisīsim kā pīles trīs, drai, tri rāzi. Uzmanīt, tad ir pozants, paņem alpuņu piesienu speķi, iemet dīķi, pīles, trīs, četri, aiziet! Bai! Ties, nu tad dzīvē visas darīšanas šitā manači! Kā jūs domājat, kāda pumā, ja kādas paliek Minhauzena drēbs, kad izlēdz savu skustu? Kādas ir bāk? Soda netīrs! Ko jūsu pusē dar ar ļoti, ļoti netīrām drēbēm 300 gadus atpakaļ? Bagātie met ārā, nabagi mazgā, paldies! Šitā māja pretī, kas tur pa gabaliņu redzam, tas ir bez šūpses.
tur jau bija četri katlas saglabājies. Kurdu pridējāšu šo skolā mācās un nemācās kurdu pridēju. Kristīnas galva bija vešriena. Tagad jautājums meitenē. Puiši neko nesaka. Skolotāji jums arī. Ko Jakubīne darās šādu trauku, kad Minhausens gribēs? Minhausen hoķiet kušat pats. Minhausen vēl esen. Angliski es paēšanu, vai ne nāk nekādas dumas domas? Viņi esi nākošās saimnieces. Es vienu kodinu tādu. Tagad jūs nesat pie. Es paēšanu, kušat esen īpa. Jautājumā, ka saprotiet dzīvē, jūs aicinu uz darba pārunā, bet jūs kaut kādu kaut ko necīt. Es paēšanu. Pa kušat, pa esen īpa, kušat. Nu, puišiem jāsaka, nekādu variantu nav. Es pa ēšanu jūs pa dzeršanu. Bļā, vīrs atnāk no darba gribējstā, šīs dod citronu sūdi. Piedzēsies? Ja ir polgu pie citas aizies, mīlestība iet caur vēderu. Tikai paiet skatoties. Maz anekdota. Trīs māsenis kā jūs un vecā mamma. Māsenis smukas un vecomam tev liela pieredze. Saki lūdzu, kas jādara, lai vīri pieturētu. Latvijā šķirās 51%, Norvēģijā 50%, Maskavā 85%. Tikko maskavieši teica. Maži sūdīgi baro mājās. Paldies! Omit, ko lai darbē to? Jābūt seksīgai, jābūt divām augstākām izglītībām. Tādai šādai seksi ir jāģerbas. Omit, saka, paēdin vīru un tad pārējo domā. Tas neatkarīgi no jūsu naudas stāvokļa, no jūsu smukuma, tievuma, resuma ir viens no svarīgākajiem faktoriem. Kā jūs domājat, kāda mājputna Olas Jakubīne cepa savam vīram lielums nav svarīgs? Kādus mājas putnu cienījumie viesi jūs varētu... Es pa mājas putnē, pa mājas putnē, visu Olas diemžēl negaršoju. Zos Olas negaršoju. Strausu Olas negaršoju. Tīter paipalos negaršoju. Baigi labās paipal negaršoju. Viņš bija ļoti izvēlīgs Olas. Dīvaini cilvēki. Nu, bet jums ir čerēdien, kas garšo, kas negaršoju. Jau man patīk. Krokodīvi. Es pa putniem. Jūs citā failā blondīt. Te pa blondīt. Galvenais putins kūtīt. Gaiļa olas. Jūsu pusē gaiļa bez olām. Ak, mī, lūžē. Ak, mī. Paldies, bet man olas. Skalstērē. Vienu reizi. Tas man patīk. Mūsu pasaule ļoti dažāda, tā kā vajag tā pakustināt to pelēko vietu. Vienu reizi Minhausens iet mežā pretīnāk brieci ar lieliem ragiem. Visi ir. Loža nav, kā mēs kādreiz mobīlu aizmirstam vajā vai pilsvālu. Lūdzu, kādai nav pilsvālu, gadās tā. Viņam kabatā ķirša, kā mums košļiem. Viņš apēja ķirša, ķirša kalniņu pielādē. Visi ekonomikā to sauc par aizstājiet preci. Un babah, un starp ragiem sāk aug ķirša koks. Viena apmeklētāja teica, devīgs stāsts, ķirši starp ragiem. Bet redziet, tā ir teika pa svēto Hubertu, Huberts ieraudzīja brieci starp ragiem krusts. Dāmas kungi, lai mēs dzīvē kaut ko izdarīt, kas ir pirms darīšanas jādara? Jāpārmēt krusts. Bet jau, kas vēl pirms darīšanas jādara? Jāpārdomā, lai sūtos. Cik jums gadi ir? 22. Cik tev ir gadi? Bet zini, bērnams, jā, nu kāda tur? Man mazbārnā malī trīs un divi, nevar tos prīkstīgi salikt. Man vajag palīgāt trīs puišus uz trijām sekundēm. Dāmas, es varu jūsu puišu uz trijām sekundēm palikt, jā, es tā saskatu. Lai nav, lai pēc tam man pa acu neliek. Trīs puiši atnāciet uz trijām sekundēm, man palīgā vajag drusci. Paņemiet vēl divus draugus līdzi, trīs sekundes stāviet šeit. Viņi būs lāči. Jakubīne, kas atļa Minhausenam, Minhausen celies augšāja mežā, medīt vakarā, ciemiņi gaļas nav. Viņš aiziet mežā, bet redziet, viņš nav tik silti apģēbies, viņam augšu, viņš drebinās. Un no dakiem viņš drebinās, visai skrūvīt atļūkājās vaļā. Kontakts nav dzirgs, tad ir tādi nevar šķiltam un šķiltam. Ko viņi kāds sēž pie koka, labo visi? Un pēkšņi no krūmiem izlēm trīs nēduši negulējuši lāči! Ties kāju atkal. Kā jūs domājat, ko Minhausens izdomāja, lai nazlību pacelt? Auklīnas nebija, magnēta nebija, bet piedodīt ļoti augsta ziemes. Diena. Čurāja lipsa. Paldies! Nazlīti pačurāja čūra sasalās, tā kā pacēla nazlību. Mums salaboja visu. Dāmas kungi, paskatoties pīres, knāf, mana dzimus. Kā jums patīk šitās pīres? Ir tās Latvijas dubuļēnās. Ir vai ne? Nu kāda ir jūsu
izteikumu, vai tā var būt vai nevar būt? Ir, ir. Viena sieviete teica, kā politiķi pirms vēlēšanām, tauta augšā, politiķi apakšā. Ir tā, vai ne? Bet redziet, stāsts, par ko dzīvi. Mēs jau te tā doma aizskārām. Es nevaru teikt, ka jūsu kutka nanā krāsā ir nepareizā tonija, un jūsu mati ir nepareizā krāsā. Un ka blondīne mati ir nepareizā krāsā. Un protā, jūsu matiem ir nepareizs īsums, vai ne? Bet mēs tā reizē dzīvē darām. Tagad latvieši un krievu meitenes pa mūsu valsts precās ar ārzemniekiem. Vīrieti un sievieti ir dažādi jau no dzimšanas, plus valodas, plus ticība, plus kultūra iestājas kultūras šoks. Bet teikt, ka tas ir nepareizi, teikt, ka skotā jūsu matu garums ir nepareizi, ja? Tā īsti pareizi nebūtu šobrīd Eiropā. Un šeit ir Minhausena zirga piedurumi. Iesim tur ir muļķi skatīties. Prieks raustīties. Jā, Minhausens atnāca pie Jakubīnas precībās. Es esmu redzējis šo filmu. Labi, varat iet papīt. Ich will kaufen, ja hoću kupit lošaj, es gribu nopirkt zirgu. Dod bisi. A ja viņš gan nedabūs zirgu, Jakubīna citu apricēs. Nu, un tagad Minhausens nospraužu kursu navigātoru izmanto. Tom kā viņu savu. Te viņš arī kokā uzliet. Stāstiem ir dažādas variācijas, dažādās pasaules valodās. Zirgi latviski pie luterāņa, krieviski pie pareizticīgo baznīca. Soma ir viss ir ložina. Zīvie vienāk kaut kurš čuč pietrūks pilnīgai laimei. Mājas mašīnas mīlestības kolekcijā kaut kā priekšu. Un starp ragiem sāk kaut ķiršķoks. Mazi bērni sāk galdāt priedītinošā. Bet kā es teicu, tā ir tā ideja, ienāk doma un ir galvis aiziet. Tātad tā ir Bodenvērna. Šeit pretī kalendārē ir baznīca, kur Minhausens ir iesvētīts. Un te ir tāds maziņš namiņš. Viņš dzīvoja skaistā fakvarka namā, bet ar Jakubīnu 1770. Gados uzbūvēja namiņu, kur ar saviem čomiem var tikties. Bet tas namiņš tāds maziņš ir. Dāmas kungi, ja jūs paskatāties šeit, paskatāties virsū, kas ir grāmatu sarakstījis? Gretis un Minhausens. Raspēja rakstīja, bet savu uzvārdu neuzrakstīja. Latviski ir pirmo reizi Jelgavā Stefenkāpienas izdod 1870. Gadā. Gustavs Dorē, viens no ilustrātoriem, kas ir ļoti populārs Minhausena stāstu ilustrātors. Peldējams zivs vēderā zemūdeni, draugsnes ātriskiena automašīna, nokļuva uz mēnes, bitis tik liels skaits kā kosmiskais puļis. Zirgs izlēt cauri karietnē. Tā jau nevar izlēt cauri. Interneta sakara ātrums, televīzijas signāla ātrums notiek. Man bija māsīts uz Meksikā aizbraukt, es šķēju pa mobīlu. Kā tev patīk meksikāņi? Mana doma aiziet uz pasaules otru. Nepatīk maza auguma. Atsūt atpakaļ. Un šitas te, Minhausena draugs ģenerālis dzer. Vienmēr skaidrā. Minhausena dzer vienmēr pilnā. Jakubīns skatās, kas tur ir pa lietu. O! Izrādās, ka ģenerāla galvā caurums ievainojums aizstāt uz sudraba plāksni. Ka viņš pa daudz iedzer, viņš paceļ alkohols, gaisā plāksni virsū sēž un plikšķināts. Un šobrīd Ziemē Kaukāzā dzīvo mūsu Minhausena maz dēls. Bet ārpus laulības. Vladimirs Novovīciņas Minhausens. Reku, Rīgas gaisa guņķās. Cik jūs ar cieniem ir iesmaksāt par šitādu Rīgas gaisa guņķās? Cik? Droši? 3 labi 5. Es nevarēju tādu studiju. Paši saprotiet, paši smaksa ir diezgan zemā. Tikai tā etiķeti, jā? 3 labi 5 veikalā. Un pie izlietības ministrijas 3,72. Kādi paši? Augstā, tikai ģilē, tikai nebučojies. Nevar pie rokās un bučot. Klusiņām pateikšu, man ir maisiņa vaktē pašā. Vīrieši lika maisiņas ar smiltību, lai priekš man ir lielāk un sāni. Kad cilvēks kā lai smiltis bija, tik vec kā smiltis bija, tāpēc, ka bija arī. Ziedijas karals Gustavs Otrais Ādolfs Vidzemē valdīja 17. Gadsimta sākumā. Martas Kauroniska, poļi teica mūsijām Martas Kauroniska, ja baltieri teica mūsijām Martas Kauroničuk, bet dzīvoja alūkstie pēnista. Vietkacara Pēters Karaspēks saņēma Gustavu un Pēter Pilī sapazinās ar ceru un kļupļu par Katrīnu pirmu. Viņa nesot mācējusi rakstīt prieks, bet es likti rakstījusi. Nu, un tad tu prieks ķēstīt. Dārti tās prišādi, labums, simt labu bārtu dodas.
Krišānis Valdemārs, jums būs dibinātājs. Laulis, ķoderdienas Silvičos, Tulim, Līgo, Jāzaks, Vītovs, Kompulis, kad ir atšu. Tagad teiksim labu dienu. Raini, nekāpēc tu mūs nesveicini savu. Rainis mūs šodien nesveic. Raini! Viņš tāds vecs cilvēks, viņš lāga nedzirdi. Parāt.
Vēl tev tur bija izdomā, kur vēl jā, jūs varat, jo tas taču ir tik... A, kur ir Jancis? Piedot, mēs tur esmu atšķināt. Pasaules galu, tu teici ūdens, tie ir anakondas gaļa, mūs varēs dzīvot.